Re! Viss ēters ir te! Latvijas Mākslinieku Savienības ilgadējā tradīcija rīkot rudens izstādes ir īpaša parādība Latvijas mākslas ainā jau vairākus desmitus gadu. Kā atzīst jomas profesionāļi, izstāde dod iespēju vienkopus redzēt ļoti atšķirīgu paaudžu māksliniekus ar dažādu laikmetu rokrakstiem. Pandēmijas dēļ izstāde rudens 2021 atklāta vien tagad. Izstādes moto – mākslinieku runā. Nerodās tā segregācija, kas varbūt iezīmējās šī brīža latviešu mākslā, kad ir viena grupa, kas pārstāvās prominentās galerijās un muzejos, un ir otra grupa, kas meklē savu vietu un varbūt negūst tik lielu atbalstu. Ekspozīcijā aplūkojam Latvijas Mākslinieku Savienības žūrijas atlasīti 97 mākslas darbi glezniecībā, telniecībā, grafikā, instalācijās un tekstilmākslā, kas radīti nesenāk kā pēdējos 3 gados. Līdzās pieredzējušiem profesionāļiem pirmo izstāžu pieredzi šeit piedāvā apgūt arī topošiem māksliniekiem. Šajā ļoti sarežģītajā un, teiksim, tādā spriedzes un neziņas un tādā haosa pilnajā laikā mākslinieki katrs izvēlās paslēpties savā trīsdimensiju un divdimensiju pasaulītē. Un kā nu kurš to prot un kā nu kurš to vēlās. Un tas tieši ir tas interesantais, uz ko es aicinu visu skatītājus atnākt un apskatīties. Par mūža ieguldījumu vizuālajā mākslā balvu saņēma tekstilmāksliniece Ruta Bogustova. Savukārt, izvērtējot māksliniecisko sniegumu, Latvijas Mākslinieku Savienības balvu, iespēju rīkot personāla izstādi, žūrī piešķīra grafiķei Inesei Lieckalniņai. Jūtos ļoti pagodināta, jo kolēģi novērtējums tas ir īpašs novērtējums. Šajā laikā pievērsusies tieši tādai klusuma tēmai. Akmens ir klus. Un tādai nogaidošai, lai varētu kādreiz uztaisīt kaut ko par to, kāds laiks ir tagad. Latviešu mākslinieku izstādi rudens 2021 mākslinieku runā Latvijas Mākslinieku Savienības galerijā varēs aplūkot līdz marta beigām. Līga Gaigala un Mārtiņš Avots, Latvijas televīzija.